Re, viss ēters ir te! Kā jau stāstījām, šorīt visā Latvijas teritorijā ir apgrūtināti braukšanas apstākļi, arī sniegs un aplidojums uz ceļiem. Un šorīt esam sazinājušies ar Annu Konno no Latvijas valsts ceļiem. Labrīt! Labrīt! Anna, sakiet lūdzu, kā jūs raksturot pat labāk aktuālo situāciju uz ceļiem? Ar ko jārēķinās autobraucējiem, kas drīzumā dosies ārā no mājām? Šodien autobraucējiem noteikti ir jāplāno papildu laika ceļam, jo visā valsts teritorijā braukšanas apstākļi ir apgrūtināti, ceļi ir sniegoti un var būt arī slideni. Pat labam strādā vairāk nekā 150 ziemas tehnikas vienības visā valstī, visā valsts teritorijā, bet ir jārēķinās ar to, ka sniegšana turpinās, kas nozīmē, ka sniega kārta veidosies atkārtoti un pilnībā ceļi būs notīrīti tikai pēc tam, kad sniegšana beigsies. Tātad ceļi tiek tīrīti, sniega kārta veidojās atkārtoti, tie tiek tīrīti atkal un atkal. Un arī aplidojums šādos laikapstākļos var veidoties atkārtot īpaši uz ceļu pārvadiem, uz ceļiem, kas ir meža apvidū un gar ūdens tilpnēm. Arī tiem, kas dzīvo ārpus pilsētas un kaut kur tālāk reģionos un tur, kur ir grāns autoceļi, ir jārēķinās, ka ziemā grāns autoceļi tiek uzturēti ar piebraukta sniega kārtu. Tātad tur arī jārēķinās ar to, ka pat laban braukšanas apstākļi varētu būt īpaši apgrūtināti. Un, protams, atbilstoša ātruma izvēle un drošas distances ieturēšana, lai ceļš būtu drošs un lai visi veiksmīgi nokļūtu savos galamērķos.